Savarbībā ar William Hill. Tam ir vērts pievērst šoreiz uzmanību. Viņa ir baigā meitene ar lielo burti. Tā ir vīriešu sapņa sieviete, kura dzer alu publiski un atņem vēl blakus esošiem alu invezdus. Kas tas pa sviesti? Lai uzvar stiprākais. Tu vari ielikt, es varu iemest. Atzīšos godīgi, es gribēju paslavēt, ka šis būs beidzot normāls redzījums. Tu ņem un sakakarēji visu. Esiet sveicināti skatītāji, gribētu sākt šo sezonas epizodi ar dziesmām, bet mēs sāksim ar nopietnām lietām. Pirmkārt, sveiks ģenerāli, prieks, ka tu esi ieņems jaunu frizūru, neesi saglabājis ierastu. Tev patiek viņu? Nu, tāds ezīts ir tāds. Tu zini, kas ir ezīts, ja? Bet tu zini, kāda labā lieta šai frizūrai. Nav svarīgi, kā tu mats noguli, tā pati izskatās, kā ir. Labi, bet stāsts, par ko mēs šodien runājam par sportu. Mēs ceram, ka katru nākamo nedēļu mēs varēsim dot vienu zeltu naglu tieši šai komandai, un šī komanda saucās Ukrainas armija. Oi, nu tā ir vienmēr jādod tādu prieku, kādu viņa pēdējā... Dod Dievus, lai viss tā pat turpināsim. Pēdējā divdienu laikā ir devuši, es nezinu. Es domāju, saprunos. Bet, ja par sportu, 172. epizodu kopvērtējumā, 5. sezona, 2. redzījums, numerologs, kā kopā 5 plus 2, 7, visu kaut kādu var sadalīt. Bet, nu ko, par sportu. Kā jau pagājušajā redzījumā teicām, mūsu kopīgais uzdevums ir padarīt sportu interesantāk mūsu skatītājiem. Paldies, ka jūs skatāties, parakstieties, pierakstieties, tikai neatsakieties. Un mūsu pirmā ir zelta nagla – futbols. Visi gaidīja. Otro reizi pēc kārtas. Jā, otro reizi pēc kārtas. Tieši šī viena komanda, RFS komanda, pārsteidza vismaz Itāliju, vismaz Florenci. Latvijā arī pārsteidza. Nu, Latvijā, es domāju, arī viss pesimistiskākos, kuri tur lika 5-0 zaudēs vai 0-5, tā būtu pareizāk. 1-1. Bez sitien 2-8-9, ja nemaldos. Jā. Vārdu pārni. Jā, bet momentos, teiksim, kur... izlika UEFA, bija tā, ka top 5 bija vārdsargs gan mūsējs, gan viņējais atraidīja. Tā kā, supermens. Jā, nu, es teikšu tā, Latvijas futbolam sen neredzēts panākums. Vispār jau Latvijas futbolam pēdējā laikā ir laba panākuma, bet to, ko RFS izdarīja. Uz Eiropas skatās. Un tā ir komanda 80 plus. Tad 80. minūte un plus. Jā, kuri māk spēlēt šādi. Viņi čempioni, jā. Nu, es nezinu. Vai tā ir sagadīšanās, vai tas ir veiksmi. Nu, zini, ka sportā saka, nav veiksmi vai neveiksmi, tomēr spēlētē atturi laukumā ir. Jā. Tie nav tikai, vat, nu augšs papūt vējiņš un jā. Viss notika. Nekas nenotiks. Čaļi māk spēlēt pēdējās 10 minūtes, tas ir skaidrs. Un to, ko viņi izdalīja Florencē, tas ir varoņdarbs, viens punkts. 166 tūkstoši. Brauc mājās? Jā, nu un tagad mājā šonedēļa Hertz. 15. datumā, jā, 10. Jau, reklāma, es domāju, ka vajadzētu Skolta piedzīt pilnas... Skolta būsi? Es nezinu, kas ir 15. Kur diena, cikos? Tā ir... Paši vien, būs iespējas aiziešu noteikti, jā. Trešdien vai ceturtdien? Ceturtdien, tā kā es domāju, Latvijas futbolam tagad ir 6... Vēl 5 spēles, kuras uzmanība pievērsīs visu mūsu sabiedrību. Nu, katrā ziņā pelnīti. Pelnīti, jā. Nā, pelnīti, cepur nost un vispār nav ko runāt. Un... Gaidām nākošos punkts. Katrā ziņā Itāļu, Florence komandas Fiorentina bija... līdzjutēji paskatījies Google, kur ir Latvija. Labi, labi. Tagad jau zinu, kur ir Latvija. Nav 90. gadi. Jā, nav. Lielais notikums ir šīs nedēļas svētdienā, kad ir fināls, runājam par Eurobasketu, bet mazliet ieskatāmies par to, kas sev ir aizvadīts. Kā tu vērtē? Nē, nu kā sāksies ir play-offs, kā vienmēr. Es teikšu, ļoti interesants play-offs, tāpēc, ka nu, divas spēles varēja beigties pa labu gan Lietuvai, un es šeit iemetīšu akmeni Lietuvas pusē, tad abi līderi, gan Valančiūns, gan Sabonis, nu, nospēlēja nu, ne tās labākās spēles, a Valančiūns vispār izgāzās. Treneris, teiksim, būdams tur plus 7 gāja, nu, komanda bija jāuzver. Un Skariola, spāņu treneris, uzlika zonu, un viņš vienkārši nezināja, kā to zonu apspēlēt. Treneris, nu, viņiem nebija nekādas kombinācijas, viņš haotiski spēlēja, bija diezgan sarauztīta spēle. Nu, un lietuvieši atdeva. Un Spāņiem arī, kas izvilka leģionās, kas Spānijā nekad nav bijis.
Saprot, viņš nav tā kā, viņam iedot ir pilsonība basketbola par to, ka viņš tur vienkārši labi spēlē. Ne, tāpēc viņš uniks spēlē. Arī Spāņi naturalizē. Jā, nu, un Fernandes bija pret viens no līderiem, bet viņš izvilk komandu uz ceturtdaļfināli, jā, nu, neko darīt, bet nu, mēs tagad visi varam spļaudīties, bet tāda ir noteikuma, un es domāju tā, ka FIBA būtu jācīnās par to, ka šis naturalizētos spēlētājs vispār vajag atcelt, bet vai nu ļoti stingra kārtība ieviest, kam ir kaut kāda 5 gadu sakars ar to valsti. Nu, nevar vienkārši nevis... NBA draftu uztaisīt. Tu gribi teikt, ka vajag vismaz 5 gadu sakari, nevis viena nakti sakari. Jā. Kā, es gribu, tu man norādu sarunu, kā Turcija zaudē Francijai, ja? Nu, to arī jāmāk zaudēt. Tas arī, kā tu mans teica, tāds zaudējums nav viņa karjerā pirmo reizi. Arī viņš ir zaudējis, nu, iedomājies plus 2 tev, vēl uztais pret tevim šito, Osmans nomet 2 sods un vēl aut metot atdot bumbu. Tad tu iedomājies, kāda situācija vispār bija. Katrā gadījumā šonedēļ visu notiek lielie play-off un watching parties svētdien vakarā. Fināls. Šis ir tas turnīrs, kur man ir godīgi sakot, lai uzvar stiprākais, man nav kaut kā, par ko es gribētu. Katrā ziņā... Nē, nu, man ir kaut tā šoreiz. Lai vinē viss un lai zaudē Dončič. Man kādreiz es biju par Sloveņiem, kādreiz. Nu, vienīgā spēle, kurā man bija, par ko es gribēju, kad Vācija spēlēja Sloveņiem, es gribēju, lai vāciešu uzvaru. Nu, grupā, tāpēc, ka man vienkārši izskatīja. Tā Slovenija savu uzvedību ir vienkārši viss fans nostādījis. Karma iz... Nostrādās. Jā. Man nav jāsaka tas slamvārds. Karma iz... Jā. Ok, nepareizā nāga un paliekam tepat pie Euro 2022. FIBA atzīst savas kļūdas, ka tas jau vairs nevienu neinteresē, tātad atzīst tiesnešu kļūdas. Nē, jā, nu, tur bija nu, tāda nonsense tajās grupu turnīros. Aizmirsta sodmetieni, izmest to, šito, visu. Nu, un tad, kad viņiem prasīja, viņi klusēja. A tad, kad jau visi ir aizbraukuši prom, un tam... Zaudētā, jā. Jā, tad visi aizmauc. Tad, bet, jā, bet mēs ko tas liecina, ka pēc tam atzīst? Neko, nu, vienkārši tas, nu, tu zini, ja mēs runājam, mēs parmēsim visu par tiesāšanu, jā. Kad principā šie noteikumi ir nu, pretrunā ar visu to, kas notiek laukumā. Ja? Es domāju, ka FIBA jāmaina noteikumi attiecībā par šitiem attentional foul. Ja? Ka tur vienalga, kurā situācijā viņi dod, bet būtu jādod tad, ja tu eji uz grozi. Ja tu eji uz grozi, bet nevis kaut kur... Centra līnija. Jā, nu kā, nu taisa beigās tos saucamos sodus, lai varētu... Apzinātos. Tur viņi dod, jā, nu šitos. Nu, tas, nu tur tiesnešiem ir jāsaprot, kurā brīdī ir tas attentional, kurā nav. Skaidrs, jā, vajag viņus dod. Bet ne jau beigās, kad vajag sodus, lai izmest, lai ātrāk. Jā. Nu, pavšiem, tiesneši ir pielikt kaut kādu burtu kalpi, un savukārt tie noteikumi, un viņi pilda tos noteikumus, un viss... Un tas visi tā viņa darbība ir pret basketbolu. Un visi šausminās. Es saku, pilns internets ir, rupi izsakoties, piedirst tieši ar šito tiesāšanas un visu to sistēmu. Tā kā laiks FIBA mācīties. Un lai viņi atzīst kļūdas arī pēc čempionāta. Lūk, nē, es tāds, bet es vienkārši iedomājos, viņi atzīst kļūdas tagad, ka tam jau nu, vairs nav nekādas nozīmes. Bet, nu, ne, vismaz atzīst. Jā, bet vai, tas nozīmē pēc spēles tā kļūda netika atzīta. Ne, komisija izskata. Zini, kas ir? Tad ir pārspēle. Vēsturē nekādas pārspēles nav notikušas. Un iedomājies pārspēle, tas ir vēl viena spēle vairāk. Tur tas, tur šitas. Nu, tas ir vienkārši skandāls. Ja? Skaidrs. Vienkārši vajag labāks tiesnešs noteikums un viss būs kārtībā. Pirmo reizi mēs arī vēsturē dodam līko naglu. Tā izskatās šādi. Ja, mums ir tāda jāliek līkā naga. Šī ir līkā naga. Šī tiešā fiziskā līkā naga. Braucam tālāk pēdējā nagla, bet ne pēdējā tādēļ, ka kaut kas ir beidzies, bet tieši otrādi ir sācies un runāsim par Čempionu līgas pirmo kārtu. Tas, kas saka pēdējais, nu kā saka, nu, karstākais pēdējais. Nu, kas varbūt arī nav citiem karsts, kuriem neinteresē, bet pirmā kārta ir bijusi ar pārsteidzošiem rezultātiem. Liverpool zaudēja, Leipzig zaudēja, Chelsea zaudēja. Visi favorīti zaudēja un divi treneri aizlidoja. Jā, mēs runāsim vēl par Chelsea bišķi vēlāk, pa Leipzig arī. Viena spēle arī diezgan nu, nesakarīgi maiņa, bet divas nomaiņa. Nu, tagad treners un jā. Tagad Klops zaudē arī. Tur drausmīgi, jā. Un tagad Klopam prasa. Viņš jau kā es nebaidos, ka man noiet. Mūsu vadītāji ir mierīgāk, viņi atļauj man tās problēmas atrisināt, nevis kāds, kas atnāks, kas risinās. Jā. Nē, nevis atnāks kāds, kas risinās. Tā kā, nu, viņam tas, kā teikt, bet viņam ir baigi daudz traumas komandā. Liverpoolē, jā? Jā, Liverpoolē, un tas, jā.
Bet saprot, zini, kas ir futbolā? Futbolā tu esi karals un tu vienu maču zaudi un tu jau esi Chelsea. Tā kā ar Abramoviču viņam bija, nu, tas Tuhels, nu, viens no labākiem treneriem, ja? Bet to mēs vēl parunāsim. Labi, bet tā kā... man liels prieks par Barcelonu. Nu, Barcelona is back. Jā, viņi ir atpakaļ, Lewandowski. Zini kā, es pateikšu tā, bija baigi interesantais, kad iesākās sezona, spēlēja Bars un Bairns. A Bairnā tur ir visi tie tādi, nu, tādi, nu, tādi, es to teikšu, dīvaiņi, Rumenīgi, tur viss, kas ir vadībā, vecie tie friči, zini tādi. Tad īstie tie teica, nu, kas, lai mums Bairns ir komanda, mēs sitam mūsu labākais, kas ir Barcelona, Lewandowski, nu, ko, kas viņš ir, nekas nav. Nu, zini, tā uzmini. Jā. A kas uzreiz pēc tā pateiktā, uzreiz Bars sāk spēlēt, nenormāli, Lewandowski jau hat-tricks. Jā, un Bavārijā ir problēmas čempionātā, viņš Stuttgart nevar vinēt. Tā kā nevajag tādas teikt, bet Champions League ir interesanta ar to, ka ir sensācijas, jā, nu, bet pārāk daudz komandas. Sēkosim līdzi. Kamēr tās komandas iespēlēsies, tās lielās, jā, un tad jau nebūs beigās, tur būs sagrāvs. Pagaidām pirmā spēle, zin kā, nav iebraukuši sezonā. Labi, labi, nav iebraukuši. Iebrauksim. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 30 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Aizlido treneri, doma ir tāda fiziska aizlido uz atvaļinājumu vai teikt bez augstu atvaļinājumu, tiek atlaisti. Tad Chelsea's treneris mums te vairāk interesē. Kāpēc? Kāpēc nav iedots kaut kādus avansiņš? Avansiņš ir tas, ka izrādās, ka ir tāds viņiem, nu viņi, nu zinot, ka Chelsea Abramoviči tā kā aizdzina prom un tagad uztaisīja tādu izsoli, un kurā paņēma amerikāņu investoru, kuri strādā ar Amerikas, varbūt, publiku vairāk, viņam futbolu neko nesaprot. Un tāds Tods Behlijs vai Bohlijs vai kā tur? Šis te. Vai Dohlijs, ja? Jā. Vēl nav, bet... Tas iedomājies, ka viņš tagad būs jaunais menedžers, kurš te regulēs futbolu. Saprot, viņam nav poņas. Kamēr viņam iestāsies poņa, ja? Un izrādās, ka konflikts ar Tuhel jau bija ielikts Briedus, pašā ja? Sākumā. Tātad... Tuhels prasīja tur četras spēlētājas, savukārt viņš gribēja Ronaldo, ja? Tas pateica Ronaldo, nu, Tuhels teica, nebūs Ronaldo, un tā. Nu, viņam vien koncepts tam ir cits. Nu, pienāca pie tā momenta, kad viņš tādu spēli vienu zaudē un uzreiz viņš atrada. Es teikšu, ka tas ir, nu, tas tiešām ir uz snagli, nu, viņš ir izvilcis to Chelsea uz Champions League. Vispār tā komanda bija tiešām, nu, tāda super. Es nezinu, ko teiks. Es domāju, ka Chelsea būs tāds pats liktenis kā Manchesterē United. Tu zini, kas ir īpašnieki, jā, šitie te trakie amerikāņi, kur iet, būs skatītājiem, ar īpašniekiem būs konflikts. Tu redzēsi, tovākā laikā mūsu nagla tāda būs. Būs. O, pieminam, šo mēs teicām mūsu... Jo pagaidām, nu, šitas lēmums būs baigi strīdīgi. Ok, nāglā Čelsijai, lai veidojās jau... Nē, jā, lai būtu konflikts starp skatītēm un vadībā. Tad novējām. Jā, ne tāpat kā Manchester United, nu. Kā nāgla pakaļā. Ups, bet visiem, nevis galveniem varam, bet visiem citiem, kuri stājas pret viņam, stās par Holandu, spēlētē Manchester City. Džeks dragā iekšā 12 vārti, cik jau 3 hat-trick viņam ir bijuši? Es nezinu, cik tur viņš katrā mačā sit. Pirmā mača, bija baigi interesanti, pirmais mačs viņam bija superkaus, un tur viņš vienkārši nekāds. Jā, un pēc tam viņš sāk vienkārši raut to visas tās komandas uz pusēm, un godīgi sakot, tieši Manchesterē pietrūk City tāds. Tieši tāds spēlētājs, kurš, jo viņam moments ļoti daudz, teiksim, izveido, jā. Bet nebija tas beigās, viņam nebija tas saucamais devītnieks, ja? Nu, tas futbolā saucās tas tīrais centra uzmucējs, kurš var, teiksim, realizēt. Bet viņš gan otrajā stāvā spēlē, gan... Bet tas, kas, ko viņš uzliec. Nē, tas ir... Vienkārši viņš ir kaut kāds monsters. Es domāju, tā, ja viņš tā turpinās, viņš vienkārši tur to līga. Jo, redz, viņš jau ir pareizo komandu izvēlējis, jo tā komanda visu laiku uzbrūk. Viņam ir cits nekas... Viņam nav aizsardzībā tur jāšādz. Jā, citās komandās, piemēram, šeit viņš var visu laiku būt priekšā. Topā, jā. Un viņš jau tos aizsargs vienkārši fizisko.
Man viņš atgādina tādu pašu kā Grieķiem Jānis. Nu, tāds, nu apmēram, apmēram. Viss fiziski tā kā viņš, es domāju, šobrīd ir, žēl, ka viņš ir Norvēģis tādā ziņā, nē. Jo? Nu, izlase nav, nu, nav tā stiprākā, jā. Un... Žēl, ka nav latvieti. Ko? Varbūt var pameklēt, varbūt viki. Nē, tādā ziņā, nu, kad viņš, nu, tajā... Tāda veča, es nezinu, Norvēģi tik neģies kaut kā palēc garām pasaules čempi, tā kā viņš tur arī nebūs iespējams. Nu, vismaz vairāk atpūtīsies. Holandam, mūsu šī sezonas pirmā nagla. Aprei būs ja nagla. Šo es biju palaidis garām, bet ģenerāls ir izracis. Tad šogad, ne, nu jau sanāk nākamgad, kad nē, būt, ne, šogad pasaules čempionāts. Novembris ir 22. Gada. Jā. 26. arī ir futbols. Pasaules čempionāts futbols. Bet uz 30. Gada. Jau cīnu. Uz 30. Gada. Iedomājies, tu varētu iedomāties, kad ir Sauda Arābija, Ēģipte un Grieķija grib organizēt pasaules kausu. Nu, tad trīs valsts. Nu, padomā, kur ir Sauda Arābija? Nu, labi. Sauda Arābija, Ēģipte, vēl saprat. Jā. Tā Grieķija. Kas tas pasviesta? Nu, vai tā Grieķija tur nevar taisīt? Kur tu saskatīji pretrunas, ka Ēģipte kā valsts nevar pavilkt? Nē, Ēģipte ar Sauda Arābiju ir okei, okay, bet ko te Grieķija dara? Kāpēc Grieķija nē? Nu, Eiropas Savienības valsts, tu iedomājies tur... A, nu, pirms dažiem gadiem viņi jau tur nu, kas bija gadi? Gāja ielās un cīnījās pret to, ka tur tas... Bet iedomājies, jau vairāk valsts, ja? Ja viņi varētu nodrošina, lai tiktu tur iekšā. Ēģipte nekad neatceros, ka Sauda Arābija bija Maskavā, bija Krievijā, un Grieķija tā taču nu, Grieķim, sen nav bijusi. Jā. Nu, Eiropas čempionu, liekas, kaut kādā. Nu, jā, bet es tik saku, bet nu, labi. Nepatīk man šis... Nepatīk. Nē, nu, jābūt ir vienā kaut kādā tuvākā puslodē, lāt, nevis. Lai tad taistie, saukasamie, Arābi tur visi tur... Bet tur jau tagad Katari dabūjas, diez vai Sauda Arābija dabūs. Nu to, tad Arābija var jau izstāties? 34. Varbūt, vai 38. Skaidrs. Bronzas nagla, kas iezīmē dažādas leģendāras notikumus, un tam ir vērts pievērst šoreiz uzmanību, jo runāsim par ASV Open, USA Open. Nu, pirmkārt tas, ka nomainīsies vīriešiem, nomainīsies pirmā raketa. Tas ir viens, to mēs tagad rakstam, bet naktī notiks spēle. Fināls, jā. Jā, jā, Alcaraz pret Rūdu, pie tam Spāns pret Norvēģi atkal, un Norvēģi kaut kā sāk visās pasaules pārsteigt, ne tikai slēpošanā, biatlonā vai vēl kaut kur, ja. Ziemassporta veidos, bet nu jau uz vasaras ir izlīduši ārā, ja, bet nu šitas ir jaunais Nadals, tas ir skaidrs, nu es tā kā viņš spēlē un kā viņš uzvedās un cik viņš ir pieaudzis un kā, kas kaut kas tenis. Kaut kas kaut kārt, jo paskaņam vēnu ir. Katru dienu. Tas ir Alcaraz. Tad Alcaraz un Rūds. Spāns, jā. Rūds ir Norvēģis, Norvēģi jaunais talants. Norvēģiem tur tā jaunā paudze. Bet viņš ir Norvēģijā dzīvo vai viņš ir kaut kāds tur dzīvo Amerikā, trenējās Spānijā? Nē, nu viņš trenējās kopā Nadal. Es zinu, ka viņš ir no Nadal tā akadēmijā. Es zinu, ka viņš tur visu laiku viņu zīmē. Nu, viņš ir pieaudzis, kā saka, ir ar savu talantu attīstījis un iet uz priekšu. Savukārt, kas, nu, Džokovič neielaid, ja, skaidrs. Bet, kas ir čempion? Iga Švjonteks, meitenēm. Tā ir vienkārši unikāls tenisists pēdējo laiku, kā Serena aizgāja. Nu nebija neviena. Nu, mūsu Aļona runāt nav ko, viņa vairāk koncentrējās uz kaut kādiem miksiem, uz dubulspēlēm, jā, bet individuālā viņa to formu ir pazaudējis un vairāk kaut kā, nu, nevar izšaut, jo viņa vienbrīd bija baigi labā formā. Ar tā ko Švjonteka īpaši? Nu, Švjonteka ir īpaši tas, ka viņa pēdējos 10 finālās nevienu setu nav zaudējis. Jā. Nevienu setu? Jā, un nevienu setu, un arī šeit viņa finālā vinē. Tad viņa līdz finālā aiziet, viņa tur vajag, bet ja finālā, tad viņa ir kaut kāda super pārliecība, viņa parāda to labāko tenisu. Tas nozīmē, ka viņa ir kaut kāds īpašs talants tāds, nu, un maz stresa. Nosacīt, ja, un tas tenis viņai tik ātrs, viņai 2001. Gada dzimis, viņai 21 gads, un viņai jau vēl sazina, cik ir 19 tituli jau kopumā. Jā, tā skaidrs. Kā viņi baigā meiteni ar lielo burtu, jā. Aiziet! Par meitenēm arī turpināsim. Ladies and gentlemen, this is sexy. Vēl nav parādīts bildes, jau viņš dejo. Jā, skaidrs, pats atlasīja. Megana Lucky, USA Open
skatītājs zvaigznes. Zvaigznes. Zin, ka viņi pagājuši gadu, ko viņi kļuva slaveni. Ka parādīja, zin, tās bildes, un tad viņi izdzēra savālu un noņēma vienam džekam un izdzēra visu salu. Ar to viņi palika populāri, nu, un tagad visur viņi bildējās. Iedomājies, tev tik vajag parādīt sev, nu, un tad viss, tagad mēs varam pastīties kaut ko vairāk. Bet siekaltek. Valde, es tev pateikšu. Paskaties, nu paskaties, kā mēs. Paklausies, nu paklausies. Viss ir kārtībā, viss kārtībā. Neskaties klāt televizoru, nevarēs notīrīt visu. Tu zini, kā Pamela Andersona kļūst slavena? No? Viņa bija jauna un Amerikas kādā futbola spēles laikā vienkārši dzēra kolu un tad brīdī arī pievilk lielais ekrāns. Jā, nu redz. Kolu noslēdz viņu līgumu. Un tad vēl, un pēc tam jau viss izējušās, izvietošās sekas. Bet domāju, cik tādas meitenes ir, bet neviens viņiem uzmanību nepievērš. Vai kādam noņem tālu? Par to tieši... stāst, ka tā ir vīriešu sapņu sieviete, kura dzer alu publiski un atņem vēl blakus esošiem alu. Un mēs vecim kādu reizi. Visu, cik viņi tagad ir populāri pasaulē? Pastā! Dzels, man patīk, ka pēc seksīgās ir uzreiz dzels nagu. Dzels nagu, tu turēsi izpausties sporta veids, kas es daudz ne, vienkārši 90% latviešiem vispār neinteresē Nacionālā futbola līga Amerikā. Sāk interesēt vairāk, jo NFL, nu, tā ir Amerikas populārākā līga. Vai tu gribi, vai tu negribi, amerikāņu futbols ir pirmā vietā pēc interesi. Tad, nē, nu ir, kāpēc, arī mūsu kanāls. Tais podcasts un saka, tāpēc, ka tur ir savu interesi ir tur par to. Nu, mēs vienkārši informējam, lai tie cilvēki, kas mūs skatās. Arī paskatāšu arī divano sporta veidu. Nu, teiksim, šo sākās pirmā kārtā, un tur ir savu favorītu, savu nav, bet kas ir jāzina futbolā, ka tur arī ir prom, Toms Breidīs ir prom. Tomēr. Jā, ir prom. Bet ko, es nezinu, bet nu, tas, kad, nu, ar ko tad bija interesanti? Tas bija vienīgais spēlētājs, kur es zināju. Jā? Nu, ļoti daudz ir aizgājuši. Rottenbergers no Pittsburghs ir aizgājuši. Nu, mēs šeit redzam visus quarterbacks. Jā, nu, šis vecais Rodgers vēl ir, kā teikt, bet ir jaunie spēlētāji. Tā kā, principā, līga mainās. Un, kurš uzvarēs? Vienkārši kurš uzvarēs? Nu, viss saka, ka vinēs Buffalo Bills, bet manējais ir Cincinnati Bengals. Nē, tur, kur ir Cincinnati Bengals, jā, ir. Ok. Jā. To rādīt, uz kur tu gribi. Nē, tas bija Mahomes, jā, bet... Brāt, kaut kā šito jā. Man... Labi, dodam par to, ka jāsāk naktī skatīties, jā? Ko tad? Tu nāks miegains uz darbu, tu skatījies naktī futbolu. Nē, nu es, viņi var skatīties arī svētdienas vakaros, un nevajag tev panākt skatīties. Tur ļoti maz spēles panākt, ja kas. Sūdu vēlā laikā būtu. Ejam tālāk. Nagla vēsturiskā nagla, man patīk tās kolonas vai muguras stāsts. Stāsts par vēsturi, bet nu, šīs nedēļas kontekstā tas ir mazliet skumši, jo daudz sporta notikumi Anglijā ir apstājušies dēļ, tā ka nu, karaliene valdīs citos medību laukos. Nu, tas ir vesels laikmets. Jā. Mēs nu, Elizabete, mēs, nu, tā ir nu, karaliene, bet kāpēc mēs šodien runājam, viņa ļoti liela nozīme arī sportā. Jā. Pirmkārt, viņi bija piedalījusies jāšanas sacensībās, jā, kur nu, kaut kādās reģionālās, bet tomēr un tas ir viens. Otrs, viņa bija pirmajās Formula 1 sacensībās British Grand Prix 50. Gadā atlaist. Tagad, domāju, 50. Gadā viņi vēl tur, kā teikt, bija vēl... Bet viņi bija vēl uz kādām... Viņi ir tā. Tad viņi ir vēl, teiksim, devus kausi Bobby Mūram, Anglijas 6. Gadā, viņi ir Leveram, kas ir četreiz vinnējis to lielo Grand Slam un visos turnīros viņi ir devus. Viņi ļoti maz gājas vispār uz tenisu Wimbledonā, jā. Bet kad ir tālāk, redzēt, Bobby Mūram dod pasaules kausu, 6. Gadā Anglijā vienīgā uzvara, jā. Nu, bet kas ir interesanti, viņi vienīgā sieviete, vienīgā pasaule, kas ir divreiz atklājis olimpiskās spēles. Divreiz? Jā, ir visādi. Brežņevs ir atklājis, Hitlers ir atklājis. Bet ne divreiz? Bet ne divreiz. Neizvilka. Jā, bet šeit Elizabete ir divas. Un pats interesantākais ir 2012. Gads. Jā, kā bija šī atklāšana, es domāju, ka lielai daļai palika atmiņā, ka arī James Bonds piedalījās, jā, Daniels Craigs filmēšanā. Un,
Kā tu man stāstīji, kas ir interesants fakts, ka neviens nezināja, nu, parlamentā vai kur, ka... Nekur vispār arī Buckingham's pilī nezināja, ka viņi filmējās kopā ar Greigu. Jā, jā tad apskatieties YouTube, ir šis saīsinātais variants, ir arī garais, kur piedalās visi Mr. Bean. Bet, protams, ka bija jāsaskaņot tas scenārijs, ka viņi izlēca ar parašūtu, kas, protams, ko darīja citu, viņi piekritus, un šis savienojums, kad izlēca no helikopteru, un tajā brīdī viņi ienāka Olimpiskajā stadionā, nu, tas bija skaists. Jā, bet tas bija šoks visai valdībai, šoks pilns cilvēkiem, kur laik, kā viņi tur vispār bija, skaidrs, ka... Kad viņas lomp, kaskadies, nu to... Izlec ārā, jā, jā. Bet tas, ka viņi tur bija un darīja, tas bija tāds pārsteigums, un ar to viņi arī iegāja, nu tādā, iegājas lielā vēsturē, kad tomēr, nu, sieviete lielo burtu, un es to pateikšu tā. Tu zini, šis gadsimts, nu, šis gads ir tāds, ka beidzās kaut kādu laikmetu. Apsies, Gorbačovs aizgāja tagad, kur vesels laikmets aizgāja ar viņu. Arī mūsu laikmets, teiksim, ja viņš nebūtu, tad diez vai kas, kur mēs būtu, neviens nezin. Un ir aizgājis arī, teiksim, Lielbritānijā. Karolīne, Elizabete, viss lielākā mūsu nāgla. Es ceru, ka kamēr paliks savietā. Kur tu tādu dabūji? Taupī. Labs kāds. Tautas nagla. Šedevrs, šoreiz jautājums bija šedevrs, atļaušos pateikt, un šedevrisks atbildes bija, jo... Nu, nevarēja mūsu valdiņš nepajautāt tautai, ko jūs novēlētu Rīgas Dinamo jaunajā sezonā, nomainot KHL uz OHL. Nu, mēs nepaņēmām visu to, kas bija... Ja kādam ir interesi, tur bija ap 50 komentāriem. Un jā. Viens par otru labāks, tā kā paldies visiem tiem, kuri komentēja gan piezemēti, gan nu, fantāzijas lidojums bija milzīgs. Nu, mēs te uzmetām acis dažiem, piemēram, Mr. Futbols, kurš jau mums ir leģenda šeit. Nomainīt nosaukumus Rīgas hokeja muzeja, skatoties treneri, vadību un spēlētājiem. Nu, zinām, mērā, motoru muzejas nav nekāds. Tas tāds bija tāds maiks. Maiks, jā. Turpināt tradīciju netikšana play-offa. Vietējā čempionātā Varunds Pucins 23 gāzi peņās grīdā. Tā kā, tas tā kā nu, ar zemteks skaidrs. Jā. Gauja Arts arī jau mums ir zināms. Atgriez tribīnēs Raganu Jurčiku. Diemžēl nav redzēts, varbūt bijis. Nu, es tad skatīsimies, viņš vispār ies. Jā, tas ar citu. Nemainīties ar sievām. Ģirts Pomers, viņš zina kaut ko vairāk. Inside saucamā, jā, Edgars Priede. Saglabāt stabilitāti, atkal pēdējie. Nu, tā teikt. Nu, novēlēju šeit nebūtu tā. Nu, šis ir mums pēdējais. Nu, mums ir diezgan, te bija jā, diezgan korekti. Palasiet. Ļoti korekti tur bija tāda, ka vienkārši zinu. Es, nu, kur liksim? Nu, es, man par to play-off patīk. Tev par play-off. Es piedāvāju, iedās, kurš kam ir play-offs, iedās. Veronam, es tad došu tam, kurš novēlēja nemainīties ar sievām. Nu, kas te tur? Nu, tev jau tieši. Nu, kā? Nu, tas kāds... interesā. Ne, tā, kas šodien par datum? Šodien raksta piektā sezona otrais rādījums. Pieci svītriņi divi. Jā. Tā kā skolā jāsaka vispriekšā tev ir. Jā, es Ģirds Pomers. Un... Tomēr varēja, jā, iemest. Okay. Tu var ielikt, es varu iemest. Kāda starpība, galvenais, ka var? Tu esi MVP, tu vienmēr var ielikt. No augšas. Iedod man galiņu. Galiņu? es atzīšos godīgi, es gribēju paslavēt, ka šis būs beidzot normāls redzījums. Un tu ņem un sačakarē visu. Nu, tas ir zinkāk, ja tu negribi tur pučoties, tu paņem un sačakarē visu. Sačakrēt arī pirmajā variantā, ko tu piedāvāji. Šonedēļ tātad ejam uz RFS. Jā, 15. 10. Vakarā. Sākojam līdzi Eurobasket. Fināls būs, jā. Tā kā nākam svētdien, tas ir šo svētdien būs watching party ar jā. Spečuku. Vismaz vienu. Spečuks saucās Andris. arī viens no. Jā, iespējams. Un jā, nedēļas beigās viss dēļas teātri pirmizvārdu, kurā es neesmu. Aiziet. Tas ir labs. Savarbībā ar William Hill.